Pirms balsojuma Saeimā topošie koalīcijas partneri parakstīja koalīcijas līgumu, bet nākamie ministri valdības deklarāciju. Vērtējiet mūs pēc mūsu darbiem, arī pēc vārtiem un galvenais pēc darbiem. Vēlāk uzrunājot Saeimas deputātu, Evika Siliņa norādīja, ka valdības komanda strādā tā, lai Latvijas cilvēki justu, ka valsts strādā viņu labā, nevis ir vienaldzīgi vai kalpo kādam savam procesam. Saņemot Saeimas uzticību, valdība strādās kā komanda. Vismaz tāds ir mans mērķis, un līdz šim arī esmu vēlējusies izveidot komandu, kura spēja ātri, īsā laikā vienoties par prioritātēm un parādīt, ka tajā brīdī, kad visi ministri apsēdīsies ministru kabinetā pie galda, nobruks partiju ideoloģiskie uzstādījumi, un mēs strādāsim visas mūsu Latvijas labā. Opozīcija, Nacionāla apvienība un apvienotā saraksta pārstāvji, kur līdz šim strādāja valdībā, debatēs netaupīja kritiku. Pārmetumi izskanēja gan par bezprincipu koalīcijas izveidi, gan sadarbību ar ASV sankcijām pakļauto Aivaru Lembergu. Dzēšot sarkanās līnijas, šķiet, ka šī jaunā koalīcija ir nodzēsusi vispār jebkādas skaidras līnijas un jebkādas robežas. Tur vairs nepastāv robežu čirtne starp paplašināšanu un sašaurināšanu, starp pareizi un nepareizi vai labu un ļaunu, starp vērtībām un šo vērtību nodevību. Apvienotā saraksta pārstāvis klusējot demonstrēja plakātus ar partiju nosaukumiem, kas veidos jauno koalīciju, un atgādināja kādu prezidenta Egila Levita teicienu par ZZS. Ne ar manām rokām. Atsevišķi opozīcijas deputāti arī norādīja, ka jaunā valdība tika veidota tādēļ, ka valsts prezidenta amatā šā gada maijā tika ievēlēts vienotības pārstāvis Edgars Rinkēvičs, un tagad šī esot samaksa par to. Vienotība ir malači. Viņi visu ir izreicinājuši līdz mazai detaļai. Malači, un es viņam aplaudēšu šodien par to, ko viņi izdarīja ar jums un ko viņi tagad izdarīs ar saviem kolēģiem. Valdība mainās tīri pragmatisku aprēķinu pēc, ko veica vienotība. Pirmkārt, tiešām notika darījums par prezidenta Rinkēviča apstiprināšanu amatā. Debates par jaunās valdības apstiprināšanu ilgas 7 stundas, un tajās galvenokārt uzstājās opozīcijas deputāti. Par jauno Siliņas valdību balsoja 53 deputāti, bet pret bija 39. Madara Līcīte, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.